Kā uztaisīt IIS paroles, lai dažādi, kā tas lietotājs ierauga tikai savu darbu lapu, nevis visas darbu lapus. Divi paņēmieni. Pirmais paņēmiens, lietotājs atver failu un viņam ir piedāvāta iespēja kaut kāds papildu darbības. Nu, piemēram, podziņas sākt darbu. Un tad viņš nospiež pogumu, viņam parādās loks ar jautājumu, ievadi paroli. Lietotājs ievada paroli, ok, un redzēt, viņam parādās viņa darba lapa, kurā notiek tas, ko viņš tur dara. Tālāk viņš nospiež podziņu pabeigt darbu, un viss ir aizvērts. Nākamā darbība atkal, rakstam, ir nākamais lietotājs, nākamā parole, un jau ir otrais darbinieks, un viņš kaut ko dara. Pabeidzam darbu, nu, un te man ir piemērs ar trīs darbiniekiem parādās. Un viss atkal un pabeigt darbu. Šāds variants. Ja? Otrais variants izskatās šādi, ka mēs atveram failu un verot vaļā failu, uzreiz parādās jautājums, kāda ir parole. Lietotājs ievada paroli, ok, un viņam atverās viņa darbu lapa. Pabeigt darbu. Un tā tiek aizvert. Ja, divi varianti. Nu, protams, vēl var atstāt arī pogu gadījumam, ja viņam vajag atgriezties. Ja, ja viņam vajag atgriezties. Okay. Tad atkal tam jādarbojās. Labi. Pirmā daļa darbojas, tas ir labi. Kā tas viss strādā? Es parādīšu uz šī piemēra uzreiz. Jo kods ir tāds pats, vienkārši viņu mazīņu savādākā vietā ir jāpielieto. Tā, ok, izskatās viss lūk šādi. Šo lietiņu mēs izdzēsim, tas ir liekas. Jā, lūk. Tagad skatāmies. Pirmais, ko mēs darām, mēs vienkārši primitīvi paslēpam lapas. Tad lapa, kura nav vajadzīga, viņa ir paslēpta. Un vajadzīgajā brīdī jūs redzat, ka vajadzīgā lapa tiek parādīt. Un tas arī ir viss. Nekāda īpaša tur kaut kādu joku par rādīšanu un tā tālāk nenotiek. Te ir vienkārši darba lapa ir hide and hide. Ko mēs darām? Pirmā darbība. Pirmā darbība ir lūk šeit. Jā. Tā būtu labāk. Lūk šeit. Mainīgais, kurā tiek ievadīts lietotāja parole. Izskatās šādi, application input box, tad pēdiņās jūs ievadat jautājumu. Šī lietiņa ir loga virsraksts, tas, kas ir rakstīts uz šī zilā fona. Un vēl šeit būtu jāparunā par šādu lietiņu kā tips. Te ir precizēts, ka ievadīts ir tieši teksts, ka tur ir teksts, nevis cipars, ja? Teksts. Lūk šādi. Tālāk, kas notiek? Izmantojot līdzīgu ifam, darbību select case, tiek pārbaudīts, vai tur ir viena parole. Ja ir viena parole, tad atveram atbilstošo darbu lapu. Ja ir cita parole, tad atveram atbilstošo darbu lapu. Ja ir vēl viena parole, tad atbilstošo citu lapu. Un tā tālāk. Cik daudz jums ir lietotāji, tik daudz varbūt keisu, tik daudz varbūt paroļu un tik daudz varbūt arī vispārējo. Tālāk. Pabeigt darbu ir viena poga, kura vienkārši dara vienu lietu. Ieraksts tad atver lapu hello un visas pārējās lapas paslēp. Nav svarīgi, kura lapa bija vaļā, viņa vienkārši paslēp. Ja? Šeit, starp citu, var mazliet pielabot šo kodiņu, jo viņš man mazliet neprecizi darbojās. Var izdarīt lūk šādi. Ja? Ko es šeit daru? Es ne tikai parādu lapu, bet pēc tam arī viņu aktivizēju, lai nevajadzētu pašam klikšināt. Ja, jo dažādi varbūt lietotāji, kāds vai arī nesaprast. Ja, atšķirība ir tāda, ka tagad ievadot paroli, ok, lapa, ievadot paroli, paroli ievadot, lapa tiek parādīta. Ja? Kas nenotiek manā pārbaudē? Manā pārbaudē nav tā paziņojuma, ka tu esi stulps, parole nav pareiza. Ja? Tad šo lietiņu ir jāpieliek klāt pie šeit beigās. Te, jau, te var ielikt case else un tad ierakstīt, kad ir kļūda, tādas paroles nav. Lūk šādi. Tad tā izskatās tas pirmais variants.
Tas ir pirmais variants. Un otrais variants. Otrais variants dara to pašu. Jūs redzat, vienīgais šeit ir mazliet paspēlēts ar administratora darba lapu. Redziet, ko var izdarīt. Nav obligāti pašā keisā rakstīt paroles, kuras ir jāievada. Ir iespējams izveidot darba lapu priekš admina, kurā ir sarakstīti lietotāja vārdu uzvārdi un viņu paroles. Un tad ar šādu pārbaudi, ja, darba lapa admins apgabals B2 pārbaudīt, ja, vai tas vai pareizais darbinieks ievada pareizo paroli. Un tā tālāk, un tā joprojām to šeit var darīt. Kā panākt, lai šī programmiņa palaižās tajā brīdī, kad ir atvērts fails? To izdarīt var ļoti vienkārši. Mēs esam pieraduši ar jums rakstīt kodus moduļos. Ja? Bet, ja mēs gribam, lai programmiņa palaižās pie kaut kādas darbības, piemēram, atverot darba lapu, tad mēs izmantojam lūk šo logu, this workbook, šo darba lapu, un šeit ir iespējams savu šo te iznirstošo lodziņu kontrolēt dažādus procesus. Piemēram, redzam, before print, before save, activate, un tā tālāk, šeit kalkulēt, jūs varat palaist programmas, nevis pēc podziņas nospiešanas, bet pēc kaut kādas darbības. Konkrēti šajā gadījumā mēs izmantojam variantu open, ja, un šī programmiņa, pilnīgi tāda pati programmiņa, kuru mēs tik apskatījām, tiek palaista brīdī, kad fails tiek atvērts. Šis variants, godīgi sakot, man patīk mazāk, jo tāpat jūs nevarēsiet panākt, lai šīs loks parādās katru reizi bez problēmām. Visbiežāk jums būs parastais Excel files ar tukšu lapu, un šeit sākumā vajadzēs nospiest Enable macros, un tikai pēc tam parādīsies jūsu tas jautājums par paroli. Manuprāt, labāk ir palikt pie šīs idejas, kaut kāds papildu podziņas, piemēram, nomainīt paroli vai sakt darbu, un tad mēs izolamies, ierakstām paroli, ok, ierakstām paroli, un turpinām darbu. Ja? Lūk, šādā veidā to var izdarīt.